Līdz pat oktobra vidu Madonas muzejā atklāta unikāla Rīgas mākslas porcelāna izstāde no labdarības fonda paaudze dibinātāja mecenāto mākslas kolekcionāra Pētera Avena privātās kolekcijas. Romāns Suta, Aleksandra Beļcova un Sigismunds Vidbergs ir tikai daļa no unikālās Rīgas mākslas porcelānu kolekcijas, ko izdevies savākt Pēterim Avenam. Ja plašāk sabiedrība Pēteri Avenu zina kā dāsnu ziedotāju un dažādu labdarības projektu iniciatoru, tad šī izstāde atklāja, ka uzņēmējs ir arī kaislīgs mākslas kolekcionārs un lietpratējs. Tikšanās reizē Pēteris Avens neslēpa, ka viņam pieder iespaidīga krieva un padomju laika porcelānu kolekcija, taču latviešu porcelāns nācis kā atklājums, ko nezvai būtu ievērojis, ja viņa saknes nebūtu saistītas ar Latviju. Diez vai es to būtu ievērojis. Katrā ziņā pavisam noteikti jau nebūtu sācis kolekcionēt. Ievērojis varbūt tomēr būtu, jo tas ir ļoti interesants. Avena kolekcijas unikalitāte ir novērtējuši kā mākslas zinātāji, tā arī izstādes apmeklētāji, kam ir iespēja aplūkot arī porcelāna apgleznošanas darbnīcas Baltars darbus, kas iekļauti Latvijas kultūras kanonā. Baltarā tapušie darbi atspoguļo īpaši oriģinālu stilu, kas ietver pagājušā gadsimta 20. 30. Gadu spilgtākos mākslas virzienus, modernismu, nacionālo romantismu un art deco. Īpašu gandarījumu par trauslo mākslas kolekciju pauž muzeju ļaudis, uzsverot, ka muzeja krājumi nekad nespēja uzņemt tik daudz unikālu, retu mākslas eksponātu, kādus ir spējuši sakrāt kolekcionāri. Jā, šis porcelāns tiek uzkrāts muzeju kolekcijās. Bet muzeja kolekcijas nekad nevar paņemt visu, un tas arī nekad nav vajadzīgs. Un tādā ziņā šī kolekcija, Pjotra Avena veidotā kolekcija, patiešām ir unikāla, jo tik lielā apjomā un tik ārkārtīgi mērķtiecīgi, es tomēr gribētu teikt, jā, viņam ir bijuši palīgi, kas to viņam ir līdzējuši darīt un tā, bet tik mērķtiecīgi izvēlēties šo kolekcionēšanas līniju un tik mērķtiecīgi uz to iet un atrast labus paraugus un piemērus un arī, teiksim, to pilnīgo kopainu radīt. Nu, tai ziņā šī kolekcija ir unikāla. Paskatīsimies varbūt uz porcelānu pavisam savādākām acīm, jo bieži vien mēs skrienam garām un nenovērtējam. Un varbūt rosinās arī madoniešus glabāt, uzkrāt un interesēties par tādām lietām, par kurām viņiem nemaz nav tik vienkārši. Tikšanās reizē Madonas muzejā daudz pateicības vārdu tika veltīti labdarības fondam paaudze. Ar kā gādību daudz viet ierīkotas glābējsilītes, iegādāts medicīniskais aprīkojums un sniegts atbalsts bērnu nodaļām Latvijas slimnīcās, tostarp arī Madonā. Madonas pievārtē uzņēmējs būvē savu ģimenes māju, un Latviju Pēteris Avens ir izraudzījies kā vienu no savām mītnes vietām, tāpēc viņam pašsaprotami šķiet vēlme dot vietai, ar kuru esi saistīts. Mēs ar partneriem nodarbojamies ar labdarību ne tikai Latvijā, bet arī Krievijā, Anglijā, daudz viet pasaulē un darīsim to arī turpmāk. Tas ir arī mans pienākums pret vietu, kur tu dzīvo. Tāpēc ir jāpalīdz slimnīcām, muzejiem. Tas man ir pašsaprotami. Naudu uz viņu pasauli līdzi nepaņemsi. Mecenātisms nav nekas neparasts. Это вполне естественно, по-моему, ничего необычного нет.